solījām, šajā sezonā 5 kārtas dosies ārpus Rīgas, bet pa ceļam esam iegriezušies Bolderājā. Jo Bolderāja atrodas tik tālu no Vecrīgas, ka patiesībā varētu būt arī pilsēta pati par sevi. Kas šeit ir, kā šeit trūkst, par to mums šajā reizē pastāstīs Aminata. Čau! Čau! Ko tu mums šodien parādīsi Bolderājā? Parādīšu savas mīļākās vietas un vietas, kuras pavadīju daudz laika, kuras mācījos. Un, nu, būs kaut kas interesants, es domāju. Oh, jā. Mana, principā, pirmā skatu. Nu, ja neskaita bērnu dārzu. Jā. Te es uzstājos. Tagad liekas tik maz, bet noteikti, ka tu biji maziņa, tad kāja trīcēja. Nē, man patiesībā nebija tā, ka trīcēja. Jā? Nekad neuztraucies? Vau! Wow. Nu, bišķiņu uztraucos, bet tāpat kā tagad, man liekas. Principā, jā. Man ir brālēns, viņš ir 5 gadus jaunāks, un viņš gribēja iestāties mūzikas skolā. Un tad viņš gāja uz eksāmenu, un es vienkārši aizgāju viņam līdzi, vienkārši atbalstīju. Mani paklausījās un teica, ka man ir dotības un ka man varbūt vajadzētu iet nākt uz mūzikas skolu, un es negribēju tad. Bet tad es aizgāju uz mājām atkal, un viņa man zvanīja no skolas un teica, ka man ir jānāk, jo man ir dzirde. Un tad es aizgāju tomēr. Es izvēlējos flautu un mācījos 9 gadus šeit. Vai skolas laikā tu brauci uz Rīgu un uz centru, un tad bija tāda sajūta, ka tas tāds maziņš ceļojums? Protams, ļoti labi atceros to sajūtu, kad es dziedāju bekvokālu un, piemēram, vajadzēja būt mēģinājumu 8 vai 9 no rīta. Un tu vienkārši piecelies 5, sataisies un brauc ārā 6, jo man bija jātiek uz kino studiju. Kas ir otrā Rīgas galā. Kas ir otrā Rīgas galā un ceļš aizņem 2 stundas. Tā kā, nu jā, tas bija ceļojums principā. Mēs tagad ejam garām bibliotēkai. Viņi tagad, es skatos, ir izremontēti, kaut kā savādāk izskatās. Forši. Skaisti. Forši, ka viņa vēl darbojas. Bet skatoties ar tavām tagadnes acīm par savām atmiņām, kā to šķiet, ka Bolderāja ir augusi un plaukusi, ir kaut kādi uzlabojumi? Nu, es domāju, ka ir uzlabojumi, protams, jā. Bet vēl ir daudz, pie kā var piestrādāt vēl labāk. Ja tu šodien būtu bērns un tu varētu izvēlēties, vai tu gribētu dzīvot Bolderājā? Jā, es gribētu, tāpēc, ka man liekas, šis ir viens no tādiem, ja ne pats zaļākais rajons Rīgā. Jo es neredzēju citos rajonos tādas pļavas, tur ir vēl pļavas, un tur ir mežs, tur ir jūra, te ir upes. Un bērnībā te bija tiešām interesanti un bija ko darīt. Man ļoti patīk iet pa šito ceļu no sliedēm, no turienes līdz jūrai pat tās sliedes iet. Viena no mana mīļākā vieta. Vai bērnībā traucēja kaut kādas smakas, nezinu, no termināļiem, jo te visapkārt tomēr ir arī rūpniecība? Un tas gan traucēja, jā, vēl joprojām patiesībā. Jā? Jā, jo mums ir, man liekas, visas iespējamās rūpnīcas, ko var iedomāties. Tur ir kokapstrādes kombināts, tad tur ir tas lignums. Tajā pusē ir vēl kaut kāda rūpnīca un ir attīrīšanas iekārtas tur galā pie jūras. Bet nu, to varbūt tik ļoti nejūt, bet to, tās divas rūpnīcas, kas apstrādā koku, to gan jūt. Vajadzētu šo uzlabot kaut kā attīrīgu gaisu. Nevar cilvēkus tā indēt. Kā tev liekas, kas raksturo Bolderājas iedzīvotāju? Varbūt mīlestība pret jūru. Man liekas, ka cilvēkiem, kad viņi pirmo reizi atbrauc uz Bolderāju, viņiem ir bail. Jo tas ir ļoti tālu, liekas, un izskatās, ka te ir kaut kas cits, nevis pilsēta, bet lauki kaut kādu ir jābrauc. Man neliekas, man te ir mājas. Un, jā. Kur tu dzīvo šobrīd? Grīziņkalnā. Kāpēc ne Bolderājā? Nu, tāpēc, ka, protams, darba vajadzībām ērtāk ir pārvietoties, ja tu dzīvo kaut kur tuvāk centram. Jā. Man patīk tā aktīvā dzīve, kas ir centrā. Un droši vien, ka šeit kaut kādā brīdī tas sāk pietrūkt. Tā, ka tu izaudzi un tev gribas kaut ko vēl, tev gribas attīstīties kaut kādu citādāku aktīvāku dzīvi. Un tāpēc arī, protams, jo man gribējās. Man likās, ka te ir garlaicīgi brīžiem. Man liekas, cilvēkiem,
kuri vēlas nu, tādu mierīgāku dzīvi, kuriem patīk nezinu, no darba visas tās kņadas atnākt. Uz kaut kādu miera ostu te ir ļoti labi. Man patīk tajā kņadā dzīvoties pagaidām. Rekar, tu būvē promenādi tagad. Tas ir par jautājumu, vai te kaut kas uzlabojas? Jā, mums būvē promenādi. Cik bieži tu nāc uz jūru, kad dzīvoji Boldrājā? Nu, vasarā es principā šeit dzīvoju, jo mēs ar draugiem te nācām katru dienu, nu, ja nebija kaut kur citur jābūt. Vai šī skaitās Boldrājas vai Daugavgrīvas pludmala? Nu, droši vien Daugavgrīvas. Boldrājā, nu, ja mēs tā sadalam tik sīki, tad vispār jūra ir Daugavgrīvā, nevis Boldrājā. Jebkurā gadījumā šī ir arī vieta, kuras daudz ļoti uzturējos. Un priekš manis nav nozīmes, vai Daugavgrīva vai Boldrājā. Tas ir viss viens rajons priekš manis. Bet parasti šeit nāku padomāt, atpūsties. Ja man pašai ir kaut kādi jautājumi pret sevi, tad kaut kā esot pie jūras, es varu atrast atbildes vieglāk. Tātad šis ir iecienīts randiņu maršruts, kuru mēs šobrīd jā. Veicam, ja? Jā, jā. Man liekas, visa pludmala ir randiņu maršruts patiesībā. Jo man bija randiņi gan tur, tajā pusē, gan šeit. Bet šeit, jā, tā bāka, man liekas, ir tāda visromantiskākā vieta. Mēs esam klāt. Kur mēs esam? Mēs esam, es nezinu pareizi nosauku, bet Daugavgrīvas bāka tā ir. Un tā ir vieta, kur man bija pirmais randiņš. Jā, un tieši mēs sēdējām tur, skatījāmies uz jūru un visu sarunājām, kā mēs turpmāk dzīvosim. Un šī ūdens satiksme vienmēr ir tik intensīva, vai mums tikai tā paveicies, ka mēs kopš esam šeit visu laiku kursē kuģi? Nu, visu laiku, jā, tie ir jūras vārti. Tāpēc te šī ir vienīgā vieta, ar kuru kuģi var ienākt Rīgā. Tāpēc arī, kur tur stāv. Jau rinda gaida. Nu, te ir slavenais kebabs. Tā. Kas ir Boldrājas apmeklējums bez slavenā Boldrājas kebaba? Šis, manuprāt, ir viens no labākajiem kebabiem Rīgā vispār. Un te, kad bija kaut kāda aptauja, šis kebabs bija arī kaut kur trīniekā top. Es pat zinu, ka ir cilvēki, kas ir iepazinuši Boldrāju tikai pateicoties tam, ka ir atbraukuši pēc šī kebaba, un tad jau arī jāpastaigājas, jāpaskatās, kas tu vēl ir. Bet tu minēji, ka šī ēka nav tikai kebabs. Jā, te ir daudz kas. Te ir veikali mums, bet agrāk, kas ir svarīgi, agrāk te bija diskotēka. Jā, un es ļoti gribēju tur tikt, bet tā arī nevienu reizi tur neesmu bijis. Ar vienu no šī brīža aktuālākajiem Boldrājas simboliem vienā rokā, ar pārējiem tikpat nepieciešamiem pirkumiem otrā, šo piecu kāršu epizodu mēs noslēdzam. Ja gadījumā tu vēlies doties pa mūsu šīs dienas pieturvietām, tad zem video ir atrodams links un iespējams kādreiz tev paveiksies arī aminot satikt šeit Boldrājā. Jā. Čau. Čau. Un mēs turpinām.